Ko? Kurš tev to teica? Tagad skatos kalendārā. Varam. Varam domāt par bērniem, varam domāt par ģimeni. Ja? Nu, kā mēs Latvijā pierast kaut kādu krāniņu mērīšanās, ja to var tā teikt. Ja tad, ka es esmu resna cūku, resna govs, pretīga, blā, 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 blā. Tie puiši, kas to visu man teica, saukāja un bļāva aiz manīm, tad drakst, no, cik tu esi tur skaisti. Un varbūt, es domāju, ka tas man iedeva tādu baigo spērienu pa pakaļu. Pagaidiet, ja es esmu vienreiz iegūst diplomu kaut kamī, tas nozīmē, ka man dzīve beigusies. Es gulēšu uz tā diplomu visu mūžu. Es esmu Samanta, šī ir viņu ballīte. Gribi? Ciet. Mēs tev paņēmām, kā izmēģināt trusīt. Jā, mums bija uzrakstīts policijā iesniegums. Iespējams, ka tā kopīgā augšana ar vārdu mēs nenotiek. Ambīcijas, stūrgalvība un mērtiecība tieši šo komplektu viņi uzsver kā savu trumpi. Tomēr, lai viņi izaugtu līdz tai personībai, kādu viņu pazīstam mēs visi, ir bijis jāaiziet cauri daudziem dzīves pārbaudījumiem. Šodien raidījumā personība ciemos dziedātāja Samanta Tīna. Samanta, tavā un Markusa Rīvas jaunākā dziesma saucās Man nesanāk. Es zinu, ka tur ir apakšā cits stāsts, bet man liekas, jums ļoti labi viss sanāk. Es apsveicu ar panākumiem pirmkārt. Paldies! Skatās, klausās, bet tas vairāk laikam Markusam jājautā, jo tas ir... Nu, nezinu, mēs to tā dalam, nedalam, bet nu, tas ir vairāk tāds... Markusa projekts tāds, kurā tu esi viesmākslinieca. Es esmu viesmākslinieca, jā, kurā es piekritu piedalīties. Un es arī, ja es man kāds aicinu, kur piedalīties, tad es tieri tā skatos, vai nu man tas patīk, vai man tas interesē, vai kā, cik tas būs profesionāli, vai man tas ir vajadzīgs. Nu, mums sanāca ar Markusu, bet nu, tā jums nesanāk. bet tas ir tās diezgan nopietnas kastings tādā gadījumā. Cik tev daudz piedāvā sadarboties citi mākslinieki? Nu, teiksim tā, ka piedāvājumi ir, nevaru to pateikt, vai tas ir daudz, vai tas ir maz, bet es īpaši neielaižu šādu veidu sadarbībās, teiksim tā. Es esmu pa dzīvi solisti, es esmu skatuvi solisti, un man ir ļoti grūti, teiksim, sadarboties, teiksim, kas ir saistīts ar skatuvi, jo visam ir jābūt tieši tā, kā es esmu izdomājis, tieši tā, kā es gribu. Tev ir jāstāv tur, man ir jāstāv tur, un tu paeji pusmetrus priekš vai atpakaļ. Nē, ir tā jāstāv. Un, teiksim, šajā sadarbībā ar Markusu, man bija ļoti svarīgi arī parādīt šeit Latvijā cilvēkiem to, ka mūsu starpā nav nekāda, nezinu, konkurences vai kaut kādas, nu kā mēs Latvijā pierast kaut kādu krāniņu mērīšanās, ja to var tā teikt, ja tu, Eirovizijas veterāni un ārpats un šitie mūžīgie, kuri savā starpā tur cīnās, mums nav nekādas cīņas. Viens otram vadus griež droši vien pirms uzstāšanās, vai ne? Nē, ar vienu no maniem kolēģiem mums nav tāda veida attiecības, mēs neko neviens neko nedalīt. Vismaz es nedalu. Man nav ko dalīt. Tad šis ir kaut kāds sava veida statements Eirovīzijas kontekstā? Nedomāju, ka tas ir statements. Man patika šī dziesma, man patika šī ideja, un tas arī, ka es varu kaut kādā veidā, tas nāca pēc tam tikai kā tāda ideoloģija par to, kad jā, hei, paskatieties, cik labi mēs parādām to, ka mēs esam forši draugi, ka mēs varam pasmieties, ka mums viss ir kārtībā, ka nav kaut kāda mērīšanās, ka Markus tagad kā visi to uztver raud tagad spilvenā, ja, kad viņš netiek uz Eiroviziju, jo tad, kad iznāca mana dziesma septembrī, mēs vairs nē, un tad Markus arī bija uz manas dziesmas prezentāciju, un es pat nepakautrējos to skaļu viss pie mikrofona presē pateikt, Markus piedodas arī nākošu, kad braukšu uz Eiroviziju. Tā ka, nu, mēs varam par to pasmieties, un man īsti nepatīk tas, ko sabiedrībā pūš ar tiem mēdījiem kaut kādas nepatiesības. Mūsu starpā viss ir forši, mums sanāk, un mēs varam iesmiet par to, ka mums nesanāk. Bet galvenais tiešām ir laikam to pašironiju saglabāt un skatīties Protams. Tā ar humoru uz lietām, vai ne? Protams. Samanta, man tev gribas pajautāt vienā vārdā vai dažos vārdos, lai tu noraksturo vai nosauc savu asociāciju ar taviem kolēģiem, citiem latviešu mūziķiem. Dažādiem. Sarunāts? Jā. Singapūras satīns. Jautri. Prāta vētra. Stabili. Dons. Līmenis. Astronauti. Kosmos.
Ai Andrejeva. Jaudīgi. Ozols. Vērtības. Prusaks. Nezinu. Instrumenti. Interesanti. Ansis. Malacis. Mhm. Aminata. Profesionāli. Patriša. Kaut kas jauns un sveiks. Dināra Rudāna. Īsti, pats šis ir šeit bišķi jāpadomā. Dināra Rudāna. Tīradnis, es teiktu. Grūti nepiekrist. Klausies, bet jums ir kā māksliniekiem vistiešākais veids, kā ne tikai paši izpausties, bet arī kaut kādu vēstījumu nodot savai auditorijai. Man liekas, ļoti spilgts tāds vēstījums bija tavā vasaras hitā I Got The Power. Un tu teici, mīlēt sevi ir visbrīnišķīgākā revolūcija. Reizi? Jā. Tie tev vārdi. Tu cik sen esi pati atklājusi sevi šo pārliecību, ka tā ir? Šī ir tāda ļoti dziļa, liela tēma, globāla tēma, es varētu pateikt, un jo vairāk mēs ar to saskaramies šeit, Latvijā. Mēs esam maza valsts ar skaistākajām sievietēm. Bet cik tas ārējais skaistums ir savienots tiešā veidā ar iekšējo skaistumu? Cik daudz ir tas sabiedrības prešers, tev ir jāizstāst tā, tev ir jābūt tā, tev ir vajadzīgs tas. A kā ir tas, kā sievietes jūtas iekšēji? Nu, kur ir tas? Es teicu, mīlēt sevi ir skaistākā revolūcija. Jā, okay, man tur ir kaut kāda vēdera krociņa. Un so what? Nu, man tagad ir jābūt pēc kaut kādiem standartiem, kam vēderam jābūt plakanam. Ir kādam, kam tas vēders sanāk plakans, ir kādam, kuram nesanāk plakans. Vai tāpēc viņš nav tiesīgs iziet bikīnī pludmalē, ja tāpēc, paskaties. Un par sevi priecāties. Jā, vai kaut kā tā. Nu, tā ir revolūcija iemācīties mīlēt sevi, jo ja mēs nemīlēsim sevi, nemīlēs tev neviens cits. Un būs pilnīgi vienalga, cik gari, īsi, mati ir, kāds kājas izmērs, kāds krūšu izmērs, kāds tev vidukļa apkārtmērs, kāds tev ir rokas apkārtmērs, es nezinu, ir celulītes, nav celulītes. Vai ar šī pārstājumu šo visu. Es no tās tik ļoti nogurusi un tās sievietes dzen sevi kaut kādā ārprātā. Un vēl vairāk tēma, par ko es arī, kad aizsāku šo tēmu ar Still Breathing un I Got The Power, kad sieviete ir šis spēks, ka mēs tik daudz ko varam izdarīt, un es nevienā brīdī par to tā kā neraudu. Un par ko tu minēji I Got The Power videoklips bija, es parādīju tās divas dažādās puses. Ir sieviete, kurai viss ir perfekti, ir sieviete, kura ir perfekta. Pati no sevis. Un es vienmēr arī esmu teiks par to, ir divas galējības. O, paskaties, tā ir resna. Ja tur kaut kādi, ja tur šausmīgi, ārpats neko. Un tā ir FIFA. Un tā ir FIFA, jo viņa sevī kaut ko uzlabojas. Un kāpēc nevar sievieti sev kaut ko uzlabot? Mīļie, vai tas ir kaut kas slikts, ja šodien ir tādas iespējas un būsim reāli, mums katram ir savi kaut kādi kompleksiņi no bērnības dzīves laikā radušies kā sievietei. Un mēs sievietes tādas esam, mēs visu laiku gribam sevī kaut ko uzlabot. Un kur ir tā galvenā atslēga, mēs ilgāk gribam palikt jaunas. Kāpēc nē? Klau, tāpat arī vienā vai dažos vārdos, kā tu varētu noraksturot savu stilu, par ko mēs esam daudz runājuši šodien? Pirms 10 gadiem. Pirms vienā vai dažos vārdos. Jā. 10 gadiem protests, kliedziens, spilgti. Un šodien? Šodien no tā paliek spilgti, sievišķīgums, stabilitāte. Tu teici, ka tev ļoti patīk būt solo uz skatuves galvenokārt. Tā tas bija droši vien domāts ne dzīvē, bet ja tomēr būtu iespēja kādu super labu duetu ierakstīt ar kādu vienalga kuru, vienalga cik slavenu pasaules mūzikas zvaigzni, ko tu izvēlētos? Oh, es ļoti, vat saliek rociņu šādu, es ļoti ceru, ka tas viss izdosies. Man ir viens armēņu dziedātājs, kurā es esmu iemīlējusies, nu normāli, es varētu to... Labdien! Tas ir Sevaks Kanagjans,
Viņš arī bijis ir pie mums Rīgā, bija kongresnamā koncerts. Un viņš arī ir viens no tiem retajiem dziedātājiem, kur uzstājās, kurš ir absolūti vienkārši, bet man kā vokālista ir mazliet savādāk, es klausos tās vokālās lietas, kā tehnikas, kā viņš rezonēja caur kādiem rezonatoriem, viņš ko leidž, kā, nu, tas ir, nu, pilnīgi tāda ārkārtīgi skaista pasaule, man liekas, tamī, kā viņš to dara, un es vienmēr, es visu to koncertu nosēdu, viņš tādu ar taisu muguru. Un man bija kašars līdz to koncertu, tas viņš to dziesa, tas ir, pagaidu, kurš tā ir? Dievs, un ja man izdotos kādreiz ņemts ir duet, es vienkārši es būtu ekstāze. Nu labi, bet tu vismaz iepazinies ar viņu pēc koncerta? Protams, protams. Mēs esam kaut kādas pāris vārdus arī apmainījušies sociālistikos. Pārmījuši. Bet, nu, bet es neesmu tā trakā fana, kas tur rakst. Grupīgi. Nē. Bet tev pašai arī ir bijuši kaut kādi tādi kompleksi nedrošība par sevi? Protams. Kādreiz? Kā tu līdz šim savam super pārliecinātajam stāvoklim esi nonākusi? Protams, jo, man no, tas ir noteikti process un procesa rezultāts un darbs. Protams, man ir bijuši kompleksi un es domāju, ka man vēl ir kaut kādi kompleksi, ja, jo cilvēks visu mūžu mainās, kā es vienmēr saku, realitāte ir nepastāvīga. Tu vairs nebūsi šodien tāds, kāds tu biji vakar. Nekad tu nebūsi tāds, tu nedomāsi. Bet tu vari būt labāks nekā vakar. Tu vari būt labāks, jā, bet tu nekad nebūsi tieši tāds, vai labāks, vai sliktāks. Tu nebūsi tāds, kā tu vakar, tu nedomāsi tā. Nu, nav noslēpums, ka man savu laiku arī visiem labi zinājumā šavā, no kurienes es nāku, vakarts akadēmija, arī man bija problēmas ar lieko svaru. Es biju pusaudzis, un ko tik es nedabūju dzirdēt par savu galvu, un es atceros, ka es ar asarām acīs un asarām birstot rakstīju mammai un zvanīju, saku, mammai, tu taču gribēji tikai dziedāt. Kāpēc? Ka par mani šis bulings iet tāds pār, kāpēc, ka es esmu resna cūka, resna govs, pretīga, blā, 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 blā. Un ziniet, jā, es sēdēju mājas un es raudāju. Es iznācu no šova, es piepildīju savu sapni, es uzvarēju, un tas nebija viegli, es uzvarēju, un es iznāku no tā, un es nevaru baudīt to, ka es esmu uzvarējis. Es sevi, es nocietinājos vairāk, jo es tiku pie tiem sociālajiem tīkliem, ka, teiksim, ka šova laikā mums bija liekts lasīt šīs lietas, ja, lai mūs, teiksim, emocionāli sargātu. Lai gan bet tajā laikā tie vairāk bija droši vien portāli, vai ne? Vai, ne, tās vai bija privātas vēstules. Privātas vēstules, taču šeit bija draugiem.lv, visu privātas vēstules. Jēzus, māte, kas tik tur nenāca? Nu, meža sanitāru vērtējums? Jā, meža sanitāru vērtējums, bet, nu, un tad man arī savu laiku, es man bija šova laikā, kā manu mamma numur divi reizī Kalniņa, man pateica tā, viņa strikti paņēma aiz rokas, pateica Samanta. Tu neesi augusi tādā ģimenē, tevi nav dzimusi tādā ģimenē, lai tev būtu tiesības rakāties par šo miskasti. Un es šodien pie tā arī turos, man nav tiesības to darīt, man Dievs ir ļoti daudz iedēvis, un es neesmu tiesīga, daļa tā, ko viņš man ir devis, rakāties šajā miskastē. Tātad tu to miskasti vienkārši liec mierā un nelasi un neskatīs jā, un ignorē. Jā, bet šeit tad jau kaut kāds komentārs kaut kur tā paslīd garam tā, es jau nelasu, es jau nelasu, un tad tik jūt, o, sirsniņā iedur, un liekas. Nu, tas ir tikai cilvēcīgi, protams, tas ir tikai normāli visiem, protams, kam ir jūtas, vai ne? Labi, mēs tev pazīstam kopš Okārtas akadēmijas, un tas ir stāsts 10 gadus sena vēsturi, 2010. Mm-hmm. gads. Vai tā ir tava pirmā saskārsme ar to, ka tevi kaut kā nepieņem vai tevi kritizē? Kāda tu biji skolā? Kā tev gāja skolas gados? Kas arī ir izaicinājums visiem droši vien jauniešiem pusauģiem kaut kādā vecumā? Skolā arī mani gan apcēla, gan saukāja visādi. Un kāds tik man nebija iesaukas ārprāts? Nu, piemēram? Nu, man saukāja dinozauru galvu, man saukāja. Man apsaukāja pa spalvaino. Kas? Jā, tādas lietas bija. Un tagad ir interesanti tas, ka pēc visiem šiem mentajiem gadiem tie puiši, kas mani apsaukāja un kuru dēļ man bija baili pārvietoties pa gaiteni uz klasi, jā, ka neiemeta kaut ko vai neuzspļauja vai kaut ko tādu. Nu, jaunieši. Nu, bērni. Bērni, viņi nežēlīgi, nu, mēs to arī zinām, tu arī zini, tev arī ir bērni, nu.
Un kāds kaut ko pasaka vai kaut ko tamlīdzīgu, un agrākajos laikos jau, man liekas, tas bija vēl tā izteiktāk. Un tad gāju, daļ viņiem bija bail līdz klasē iet, bez maz vai nu, tā, ka nu, kaut ko tiešām neuzspļau, neiesper vai neuzmet kaut ko. Nu, nu, tā tas bija, jā, bet nu, tagad ir smieklīgi, ka pēc tiem mentiem gadiem tie puiši, kas to visu man teica, saukāja un bļāva aiz manīm, tagad raksta, oh, ka cik tu esi tur skaisti un varbūt... Un privātās kompānijās lielās, ka ar Samantu mācījās jā, vienā protams, klasē. Protams, un aicina kaut kur un varbūt varētu kādu kafiju. Jā. Atcerēties okay. Senās dienas. Lai tev viss veicās, lai tev viss izdodas. Es neturu kaut kādu ļaunu prātus. Es esmu iemācījusies augustu, teiksim, arī garīgi. Es esmu iemācījusies arī kaut kādas lietas ieraudzīt sevi no malas, situācijas no malas. Un par tādiem cilvēkiem es neturu kaut kādu ļaunu prātu. Es tikai varu būt, teiksim, pateicīgi, ka viņi ir bijuši manā dzīves posmā, dzīves ceļā, lai man iemācītu kaut ko, kad... Šiem cilvēkiem, laikam, tas ceļš ir savādāks, varbūt ilgāk ejams ar daudz vairāk šķēršļiem. Nu, un tas ir tevi stiprinājis noteikti, bet tu noteikti pati arī esi pamanījusi, ka tik daudzām dažādu kategoriju slavenībām vai cilvēkiem, kas ir veiksmes stāstu dažādās jomās, tas dzīves gājums vai tie pārbaudījumi ir bijuši šādi, kad viņi ir bijuši nepieņemti, atstumti, kritizēti, iedzīti kompleksos un tā tālāk. Beigās ir sanācis kaut kas brīnišķīgs no tā. Jā, un tāpēc arī es arī iestājos par to sieviešu tēmu, kas man tik ļoti aktuāli, tāpēc, ka es pati zinu, kas tas ir. Ļoti tas ir tas, kad mēs esam kā bērni vēl jaunietes, ja mēs sākam sevi apzināties, sākam sevi pieņemt, ir svarīgi šis te apkārtējo viedoklis, ko par tevi padomās, tas ir neatsverami. Jebkurā vecumā, jebkurā paaudzē, tas tā vienkārši būs un ir svarīgi to savu unikalitāti un identitāti nepazaudēt. Jo tad mēs skatāmies pēc gadiem iet cilvēks, viņš kaut kur sev nenotic, baidās, ka viņam nesanāks vai kaut kas tamlīdzīgs. Un nav tas kā saka, kā teiktu, latviski pa dzērš, kas nav, ja? Nu, un viss, un tas talents. Un to es ļoti daudz arī redzu kaut kādos, kuras esmu bijusi arī starptautiskos jauno izpildītāju konkursos. Un tu redzi, skatos viens bērns iedots, tas pats pastāvies, tāpat skolotāja ir visu iedragājusi, ja? Un tad, kad es pasniegu... No savas sejas? Jā, no savas sejas vai kaut kādas savas, nezinu, savā laikā nepiepildītās vēlmes vai kaut kādas tādas skatuviskās. Un tagad viņi to visu ieliek tajā bērnā, bet viņa tam to bērnu, katrs ir savādāks, viņa neļauj viņam izpausties. Es vispār uzskatu, ka bērniem šajā ziņā uz skatu uz viņam jādara, dari, kā tev patīk. Un tad mēs skatīsimies, ko no tā var izvilkt to tavu unikalitāti. Man ir bijuši arī meisterklases, un es arī ļoti daudz braucu uz Lietuvu kā kouči ar jauniešiem strādāt. Tur nāk ārā dieva zīmes, teiksim, kāpēc tu nedzied augšā? Man teica, ka tā ir nesmu. Ko? Kurš tev tu teica? Skolotāji. Es saku, paklausies. Tagad tu man dziedās tikai nesmuki. Nu, apmēram, ja? Un viss tu jau tam bērnam ieliec kaut kādus, nezinu. Kā sievietei, kā tādai, ka kaut kas ir nesmuk. Viņi sev uztur, ja es tagad tā runāšu, tas ir nesmuk. Es nepatikšu, man ir nepieņems, un šī ķēdīte aiziet uz priekšu. Un tad tu noslēdzies, un tev ne tikai daudz, kas nesenāk, bet tu arī izstaro to, ka kaut tieši kā tā, nav īsti, vai ne, tā kā vajadzētu. Par kleitām runājot, tev ir svarīgi, lai tev tērpi ir unikāli? Jā, man ir ļoti svarīgi tas, lai man tērpi būtu unikāli, lai tas kaut kā... Ne tikai skatuvē, bet arī dzīvē? Jā. Nu, es ļoti reti, ka būšu tā, kur dosies kaut kur, nu, ja nu vienīgi es nebraucu pie mammas uz tukumu, jā, pēc smukuma. Uz kapiņiem pie omītes, jā, vienkārši džinsos un kaut kādā hūdijā, jā, vai arī, ja es esmu ļoti bijusi kaut kādu veselu nedēļu vai kur kaut kādā filmēšanā, un es vienkārši gribu justies nekā, vai es tā varu atļauties mājās vienkārši kaut kādu siltu treniņtērpu uzlu, bet ja arī man šis treniņtērps būs, viņš tāpat būs ļoti skaists. Teiksim, tikko man arī tāds kā treniņtērps ir kaimiņu nost brīvā laiktērpu, kurš arī ir smaragda krāsā zaļš, viņš uzreiz arī iegūst visam citu kaut kādu. Citu garšu. Jā. Kas ir tava sliktākā īpašība?
Ja tev ir tādas vispār? Protams, ka man ir. Es domāju, ka man nav viņas tikai viena. Man, es esmu ļoti spītīga. Es esmu ļoti spītīga, sturgalvīga. Un tas man šeit tad ir tā kā iegriezis. Bet es to atzīstu. Un vēl ar ko es ļoti nelapojos. Es ļoti kavējos. Ak, šī tā. Jā. Es varu, tas man ir no laika gala, es varu piecelties 6 no rīta, es atceros skolas stundām bija jāskrien. Es nezinu, es nokavēšu vienalga, kas notiksies. Tas ir tā mistika. Es ar to nelapos, es to visai Latvijai jau pateikšu, ka es kavēju, piedodīju. Lai rēķinās. Jā, starta. Bet es nelapojos ar to tiešām. Un kas ir tev labākā īpašība tavu prātu? Oi. Nezinu, kāpēc mēs šīs lietas grūti nosaukt. Vieglāk ir nosaukt sliktās īpašības, par tām labajām mēs tā neizdomāmies. Šito pauzu tādīja, ka jūs montēsiet atstājot šitī gaļu. Es minūtu tā. Mana labākā īpašība – mērtiecība. Mērtiecība, jā. Un ambīcijas. Man ir lielas ambīcijas un tā mērtiecība to dzenes priekš, lai es viņus piepildītu. Un savā ziņā, piedod, savā ziņā es uzskatu, ka arī savā veidā sturgalvība arī ir laba īpašība. Ja mēs runājam par ambīcijām mērtiecību. Ja nebūtu sturgalvības, es gribu piesakt, man mamma teica bērnībā, es piesakt kālu, teica, nē, es to nedarīšu, viss, paldies. Aha. Bet atkal atgriežoties pie tā, kā mēs tevi pazīstam, kā mēs esam varējuši vērot tavu izaugsmi visādā ziņā šo 10 gadu laikā. No tu esi bijusi tādos gan stila meklējumos, gan sevis meklējumos, acīmredzot, bet tas, līdz kam tu esi nonākusi šobrīd, tā ir tiešām bauda acīm, ausīm. Paldies. Un kā tu saprati, ka šis ir tavs tēls, jo manuprāt, tas ir tiešām perfekti nostrādāts, tas tev tik ļoti piestāv un tu tik labi to iznesi. Paldies. Nu kā? Mēs augam, mēs ejam, mēs meklējam sevi. Ir tāda ļoti laba krievu dziesma. Nepateikšu, kas viņu ir izpildījis, bet saka, ka tur dzieviški bivājot raznī, čornī, bielī, krāsnī. Es esmu bijusi gan melna, gan balta, gan sarkana. Tā kā es esmu izgājuši šos 3 etapus. Sarkanais matu periods, jaunības maksimālisms, sevis meklēšana, kaut kā pierādīšana, kaut kāds spīts, kaut kāds, vat es jums es pierādīšu, es parādīšu, jā. Tas bija tāds protests par ko, nezinu ko, bet tas bija protests. Jo savu laiku, es domāju, tas arī man nāk no bērnības, kad man, teiksim, arī ar tēvu nebija īsti labas tādas attiecības un tādas noliedzošas, man tās bija ļoti stingras, par ko arī es viņam ļoti pateicīga, un mēs visu savas attiecības esam nokārtojuši un izrunājuši, bet tas man arī iedeva kaut kādu dzinulu un spītiņu, un teica, tu nesasniegs nekad neko. Ar tev tāda ziedāšana ir tīra, tāda naudas tērēšana tāda, ja? Es domāju, ka tas man iedeva tādu baigo spērienu pa pakaļu, un tas bija tas spīts, un tad es uzrēju okārt, un tad tas bija tas kliedzošais apmēram tāds. Un ko teica tajā brīdī, kad tu kļuvi par uzvarētāju šovā? Man no ģimenes man nekad nav bijuši tāda ah un uh un ah un meitiņa un tā, nē. Man tēvs ir bijušais policists, vada komandieris, mamma skolotāja, mamma vienmēr strostē, meita, nekādu sasniegšu. Meita. Tu nedrīkst rādīt, ka tu raudi, nē, stipra, to visu. Bet izskatās, ka ir jāaudzināts arī. Jā, bet tas nav pareizi. Akal, ir sieviete ir emocionāla, sieviete ir jārāda savas Bet tu ļauj šobrīd vaļo emocijām? Es šobrīd mācos. Es mācos vēl projām un es ļauju vaļo emocijām. Tu mēdzi raudāt? Es mēdzu raudāt, jā. Un es brīžos? Un es nekautrējos par to. Tur, ka man ir sāpīgi, ka man ir emocionāli. Kad es pats akal kaut kādas savas sapņu ilūzijas sabūras un ka viņi kā burbulīši tik sabrūpa, samam tu pats to izdomāji, tad ir sāpīgi. Ir. Man ļoti var aizkustināt kaut kādu romantisku stāstu, romantisku notikumu. Es mācos joprojām, jo tas, kā bija audzināts, ka nedrīkst rādīt asaras, nedrīkst rādīt vājumu, tas nav pareizi. Ka jāsamācās visu laiku, ja? Jā, bet
Bet es arī esmu pateicīga par to, ka man tas tika tāds dots. Es zinu, kas tas ir, bet tagad es gribu. Ja es gribu, es pieņemu to. Man ir slikti, un es necīnos par to. Un es nesakodīšu vairāk zobus, vai kad asaras birst, nē, un tagad tas... Es jau neraudu. Ja? Jā, arī kamols. Es kā saka, pieņem paļaujies. Man ir slikti. Jā, man ir slikti. Es tagad gribu paraudot. Jā, man nāk raudiens, es raudu. Jā, viss faini. Es esmu cilvēks, es varu to darīt. Man nesanāca. Okay, man nesanāca. Bet līdz tai tavai pašapziņai, kas ir tik ļoti jūtama, tā vienkārši, nu, tā iet tev pa priekšu, bet tādā labā nozīmē, protams, es to domāju. Lai tādu tu iegūti, iemantot no tās samandas, kas ir bijusi izaicināta un tā kā virzīta pretim kaut kādai nedrošībai tajos gados. Vai tavuprāt ir jāaiziet caur tam rebel periodam un jāiztrakojās un jāizprotestējās un jāizeksperimentējās visādā ziņā? Zini, kā grūti atbildēt, katram tas ceļš pilnīgi savādāks. Vienam to iedod jau audzināšanu, otram šī audzināšanā, kas ir ielikt, tas ir pretējs spīts, un tu aizēj kaut kādu citu, tas ir savu veidu kaut kāds protests. Un tādā veidā, nu, katram mums tas ceļš ir uz to pašapziņu pilnīgi savādāks. Ziniet, kā ir, tev ir liekas, ka tu no malas redzi, ot šeit ir jā, baigā pašapziņa. Bet vai kāds zina iekšēji, ko es tajā brīdī domāju? Varbūt es iekšēji drebu kā apšlapa, bet es esmu nostādījusi sev, visu, es man visi kārtībā. A, iekšā ir mazā meitene, mazā Samanta, ja, uztraucās, ja, un es esmu tā, teiksim, tā, tas ārējs, tas, kas viņai iedod tā, es tagad saņemamies un mēs ejam. Tā pašapziņa nāk ar pieredzi, viņa nāk ar visiem tiem, ar to stāstu, viss, kas ir bijis grūti, kas ir bijis nesanāts, un kad es atkal, kad es esmu nokritusi, es atkal ceļos, jo neviens jau cits tā nepiecels, ja tu pats sev nepiecels. Un tad, kad tu esi piecels, bet es piecēlos. Es piecēlos, man neviens nepiecēla, es piecēlos pat, tu atkal nokritīsi, un tu atkal pats piecēlies. Un tā ir tā, laikam, pašapziņa, tas tā pārliecinātība, ka es zinu, ka es piecelšos. Bet, kad tu saki, ka iespējams tas, cik tu jūties vai izskaties pārliecināt par sevi, ka tā ir tikai tāda čaula, un kas to, lai zina, kas ir iekšā, tas ir skatuves treniņš vai kas tas ir dzīves pieredze? Zini, par to čaulu, nu, manuprāt, es jau kaut kādu laiku no tās savas čaules es iznāku sārā. Tā izskatās. Jā, es esmu iznāku sārā no šīs čaules, jo šī čaula vairāk bija tāda, kā, manuprāt, aizsarga barjera. Bailes no tā, ka man kāds varētu nodarīt pāri kaut kur tā. Kā tik līdz tai mazai Samantai, teiksim, tādā veidā. Ja? Un tad labā bija uzreiz uztaisīt, kā saku, tu tevīm jau uzreiz pastāsts uzreiz, ka varētu dabūt vienkārši. Pēc šitās nevajag nākt klāt. Nu jā, nu tā fizionomija iespējams man ir bijusi tāda, bet nu es nekad tā neesmu domājusi vai arī gribējusi, lai tā par mani domā, bet nu, tiešām pavērojot savu ķermeņu valodu vai paskatoties savus veids vaipsts no malas, tiešām tā cilvēka varētu domāt. Bet tā ir drīzāk tāda, nu, zini, kā tāds vilkubars, kurš draudīgāk izskatīsies, kurš kur paskatīsies, ja? Vai tu man tagad atņirksi zobus vai un es vienkārši tev paskatīšu, tu esi skaidrs, ok, fine, mēs esam līdzvērtīgi tagad, ja? A, ja es būšu, mani sabredās. Varbūt man šīs iedomas ir bijušas pilnīgi feikas, kaut kādas izdomātas, manas pašas radītas. Par to, ka jāaizstāvās. Par to, ka jāaizstāvās, jā. Un varbūt arī tas ir nācis no tās bērnības. Par to, ka ir jāaizstāvās. Gluži vienkārši tā pati sajūta, ka es gāju pa gaiteni no kabinetu uz kabinetu, un mani tur salkāja pa dinozauru galvu, pa spalvaino, pa vēl nezinu ko, kad ir jāaizstāvās. Es vienkārši nepiešu uz viņu seju. Bet iekšēji ir, ok, tik līdz vienām durvīm, līdz tā atriekšām. Yeah. Jā. Ja tu nebūtu mūziķis, kas tu būtu? Ja es nebūtu mūziķe, es noteikti būtu vai no interjera dizainera, vai es arī būtu zoologs. Paldies! Zoologs! Jā, es biju bērnībā jau absolūtā sajūsmā par dzīvniekiem. Ja tu man tagad jautāt, vai es to varu izdarīt? Nē. Es mazgāju bardes. Vadāju ezi leļu ratos.
Nē. Es jā. Redzi, tu man sapratīsi, ja tu man tagad liktu mazgāt vārdus, un tu saproti, līdz kādai stadijai es viņus mazgāju, ja? Nu, diemžēl. Nu, ja? Zoologi droši vien to nedarītu. Jā, tad es spēlējos ar mitru vabolēm, es ņem taisīju mājiņas, siltumnīcā, vannas, istabas, tilts. Es tagad nevarētu mitru vabolu, man liekas, pat rokās paņemt, ja? Man mīļākie dzīvnieki bija govis, ja es tagad ieraudzītu govi, man liekas, es man apstātos sirds, nu, teiksim, tādā tūmā, ja? Bet man patika dzīvnieki. Vai es būtu vetārsts? Nē. Bet zoologs, kas pēta to visu, jā. Mhm. Interesanti. Jā. Draudzība starp meitenēm un puišiem. Vai ir iespējama? Jā. Man liekas, ka nē. Man liekas, ka nevar pastāvēt. Nu, ja mēs esam... Jā. Jā. Teiksim... Tradicionāli. Heteroseksuāli. Jā, nē. Nevar jo ir jābūt kaut kādai simpātijai tomēr vienam pret otru. Tev ir vienkārši kaut vai gluži vienkārši to tas cilvēks simpatizē. Un mēs zinām, no kādas vienkārši simpātijas var kaut kas... Var izrietēt kaut kas vairāk, jo ja tev nesimpatizē cilvēks vienkārši kaut vai vizuāli, nu kāpēc, lai tev viņš būtu labākais vai draugs, un viņš tev būtu pilnīgi tā, ka tev, nezinu, kauns pa ielu ir iet, no mēram, ja? Nu nē, nē, simpātija kaut kāda ir. Un ja man kāds saka, nē, mums nekad nekas, nē, netic. Kaut kas nav rikīgi. To jūs man varat nestāstīt. Vēl par stilu runājot, man tik ļoti ir iespēdēs atmiņā, ka tev bija Tev bija tie sarkanie mati, un tev bija tāds tā kā jožiks mazliet. Jā. Atceries? Jā. Un tev bija Samantas sex songs. Jā. Bija? Jā. Tu sevi atceries tajā laikā? Ko tu domā par to? Zini kā, tas ir tāds periods, par ko es īsti nelepojos, nepriecājos, un... Tas bija tas tāds... Tas posms... Kaut kāds tas protesta posms, un es nebiju ar tiem labākajiem cilvēkiem, nestrādāju kopā, un šī akala ir tā medaļas otra puse, ka tu esi kaut kādā slavas saulītē, un tad tev sāk tā kā pieķerties dažādi cilvēki, ja, kur tev sasola lielas lietas, un tev liekas, jā, ka tu visam tic, un tev neviļus ievēl kaut kādā pilnīgākajā ārprātā. Es, ja man būtu iespējas, nekad to vēlreiz nedarīt, un es biju jauna, stulba, naiva. Tā tas vienkārši, diemžēl, bija. Nu, laikam tam tā bija jābūt. Un ļoti daudz esmu jautājusi sev par to, kāpēc? Kāpēc man šāda pieredze? Nu, kaut ko vajadzēja man iemācīt. Ko? Vēl mācos, saprotu, bet godīgi šobrīd to var atzīt, ka tā bija savu veidu kļūda manā dzīvē. Nepareizie cilvēki, nepareizie producenti, savtīgums. Jā, bet arī savu veidu pieredzi. Mm-hmm. Bet no tās puzles, laikam, tas ir tāds gabaliņš, kuram arī acīmredzot bija jābūt tagad. Noteikti, noteikti. Tam tā un bija tas jābūt. Visticamāk ne tikai muzikālā stila kontekstā, bet arī tava tēla vai tava stila veidošanas procesā. Bet kā to, kā Samanta izskatās šobrīd, kā tu to atradi? Kā tu nonāci līdz šiem skaistajiem zaļiem toņiem, kas tev tik labi piestāv, līdz šim matu sakārtojumam? Nu, tas tiešām viss ļoti strādā. Paldies. Es tev vienos komplimentos. Paldies. Nu, zini kā, es varu teikt, ka es beidzot esmu pieaugusi. Es esmu pieaugusi, es jūtos komfortā un harmonijā ar sevi. Tad, kad es skatos spogulī, es jūtos labi ar to, kā es gribētu izskatīties, vai kā mana iekšējā pasaule šobrīd plaukst un kādas krāsas tur ir tas, kas man ir vitāli, teiksim, vajadzīgs. Jā. Tā es, to es redzu spogulī. Jo arī tas periods, kad es kļuvu par melmatu, tad es sapratu, ka ir pilnīgi tā jānogriež viss ar nazi. Un tad vienā jokā dienā atkal tu sajūti, es gribu kaut ko gaišu, jo es atceros, tas periods bija diezgan raids, spontāns, kad man vajadzēja kļūt par melmatī uz blondīnu. Tas bija 3 nedēļas. Bet tu pat biji to izdomājis, ka tev ir jākļūst, vai tev ne, bija kaut kāds uzstādījums? Es gāju uz nodarbībām, es ļoti strādāju ar sevi, es apmeklēju ciguna nodarbības privātās, un ļoti daudz izkristalizējās man pašai par sevi, lietas, un...
Es ģērbos, es saprotu, es vispār ģērbos tikai melnā krāsā. Vispār tikai melnā krāsā, man bija melna mati, melnā krāsā. Gods? Nu, un melnā krāsa vispār, un tad man nodarbībās pajautāja, Samanta, kāpēc tu ģērbies melnā? Man patīk. Man patīk. Nē, šī nav tā atbilde, nē. Un ir divas versijas, tas ir vai nu tu esi ļoti pārliecināta par sevi, tā ka vai nu tu slēpies, un es sapratu, ka es slēpjos. Mm-hmm. Un tad vajadzēja nomainīt visu, ļoti mainījās man kaut kāda dzīves uztvere. Es augu, es izaugu, es varētu teikt, es izkārpījos no tā melnuma visu nost. Un šobrīd, ja man jāuzvēl kaut kas melns, es tevišu godīgs ļoti, ļoti slikti. Man ir tā, ka man spiež pie zemes. Nu, es varu uzvilkt melnu, tur vakara kleitu kaut kādu, bet zinu, ka tas būs uz vakaru un kāpēc viņa es uzvilkus, bet lai ikdienā es kaut ko melnu citus, nu, ļoti, man vēlku pie zemes, gribas tā izstāpīt kaklu un tā višķiņa augstāk no visa. Mm. Bet runājot par sava stila un savas sejas un sava tēla atrašanu mūzikā, tu jūties, ka tu to esi izdarījusi? Beidzot, es nebaidos par to, kā tas kādam patiks, nepatiks, es vairs neražoju neko, lai tas kādam patiktu. Es beidzot nekautrējos no sevis, es daru, radu lietas, par kurām es vienmēr domāju, tas taču vienam nepatiks. Nē, tagad es pati varu uzrakstīt tekstu, es pati varu pateikt, ko es gribu, kā es gribu, un es redzu, ka tas strādā. Tas tiešām strādā. Nezinu... Zini, kā ir grūti man, kā es teikšu tā, es neesmu šeit tikai lokāli, es nebāzējos tikai šeit Latvijā, ja? Es vairāk sevi redzu kā starptautisku dziedātāju, un man arī kā gribas sevi iekost mēlē, bet man patīk tā angļu mēle, un es jūtos daudz brīvāk. Nekā latviski dziedot. Nekā latviski dziedot, bet, kas saka, bet tāpat es esmu no Latvijas, es esmu latvieti, es ar to lepojos, un man ir jādzied latviski, un es dziedu latviski, un kaut kā sanāk tā dalīšanās, jo, piemēram, Lietuvā es esmu, nu, tu man ir jādomā uzreiz. Kā atšķirās tas, ko gaida tavi klausītāji Lietuvā no Latvijas auditorijas prasībām? No lietuvieši noteikti negaida neko no manim latviski. Lietuviešiem, viņi saka, nu, mums tādas balss nav, tādas lielas, powerful, tādas pilnīgi kā tāda gospeļu sievieti, tāda, mums tādas nav, un tad liekas, o, blondīna atbrauc, vienkārši attais mutu, vienkārši, da labi, tāds apmēram, jā, tāds, o. Kā var būt, ka nav, viņiem taču ir tāds resurs, viņi ir krietni vairāk nekā mūsu. Viņi ir krietni vairāk, bet es uzreiz varēju pateikt, kurš no Lietuvas, ja kāds sāk dziedāt. Uzreiz pateikt. Man liekas, ka droši vien, ka tā nav, bet es ar savu audiālo, teiksim, tādu uztveri, man šķiet, ka viņi visi dzied vienādi, tāpat kā viņi visi runā vienādi. Kas tur ir tāds citādāks? Es nezinu, man pat liekas, ka viņiem tas saites visiem ir tādas pilnīgi vienādi nostādītas. Es nezinu, visi mani kolēģi, vīriešu kārtas pārstāv, manuprot, viņi visi dzied vienādi. Pilnīgi viņiem ir visi tā maniera pilnīgi vienādi. Nu, Saša Songs, Donis Montels, Sēles, viņi pat runā tā mazliet nazāli un tā, viņi arī tā dzied ar visiem tādiem, un meitenes arī. Un pats interesantākais īstenībā, par ko es esmu mazliet šokēta Lietuvā, kas mani skumdina, jaunā paaudze, meitenes, piemēram, dziedātājs, viņas nezinu valodas, un tas ir ļoti slikti. Teiksim, es viņai uzprasu televīziju. Angļu valodu. Jā, principā, elementāras lietas. Mēs esam televīzijā, mēs filmējamies, tur es esmu vienīgā viesmākslinieca no Latvijas. No saku, ārzemēm. No ārzemēm, jā. Un es viņai piesaku, hey, what is your stage time? Which one are you? Kaut ko lietuviski man nobarbina. Es saku, ok, izviņi, katorē tu vyhodžiš na scēnu? Katorē nomieru tebē? Atkal kaut ko noburbinu. Es domāju, nu taču vari pateikt, sorry, don't understand, nu nezinu, kaut ko parādu vai, nu es nezinu. Nē, noburbinu ar tādu neapmierinātību. Man liekas, taču šis jauna perspektīva, tev ir milzīga, talentīga dziedāte, tev ir jāmācās. Nu kā, nu tas kas ir... Kas tas ir? Tas ir kaut kāds pārmērīgs patriotisms vai nacionālisms vai iespējams, kā tev liekas? Iespējams, jo lietuvieši tādi ir.
Un īstenībā man ir jābrīnās par to, ka es esmu šajā tirgu tikusi iekšā, jo, kā viņi paši saka, viņi ir ļoti par savējiem. Viņiem cits neviens nevajag. Un viņi ir tās valodas arī pret krievu valodu, es šādā darbojas uz skatos. Tā kā tā, viņi ir ļoti tādi. Bet kā tu ielauzies pie viņiem? Es 2015. gadā es aizbraucu uz viņu The Voice, jo mums Latvijā The Voice nav. Mm. Es aizbraucu tur piedalīties. Es tiku iekšā, mani, protams, negribēja ņemt. Tas nav godīgi, tu jau kaut ko līdzīgu, šādu veidu līdzīgu projektu Latvijā esi vinnējusi, tas nebūs godīgi, tu jau esi profesionāli dzirdētājs, pagaidiet. Ja es esmu vienreiz iegūs diplomu kaut kamī, tas nozīmē, ka man dzīve beigusies. Es gulēšu uz tā diplomu visu mūžu. Es eju uz priekšu, visu taču katru dienu inovējās uz priekšu, tā kā es biju vakar, es vairs nebūšu šodien. Un iespējams, nezinu, nu, man ir tā ambīcija, man gribas sevi pierādīt, augt plašākai publikai, nest savu vārdu, Latvijas vārdu pasaulē. Nu, man šķiet, man ir šis uzdevums, man Dievs ir ielicis šo lielo skaļo balstu, tad man ar viņu ir kaut kas jāstāst cilvēkiem, labas lietas. Šis bija tās prezentācijas teksts? Nē. Lai tev uzņemtu šovā. Nē, un man zvana un saka, kad nu, viņi man paņēma, saka, nē, tas nebūs izgodīgi. Un es tur pāturu pāturiem, es saku, tas nav godīgs, kas pa stulbumu. Tad viņi man tomēr paņēma tiku iekšā. Un, bet tur bija vajadzīgs arī pazīšanās? Nē. Es tiešām biju vienīgā. Izgodīgi. Godīgi, pilnīgi. Nu, kāda tur pazīšanās? Tiku un tiku līdz astotniekam. Un man laikam jājūtas ir vainīgai, jo pēc šī šova, pēc manas dalības tajā gadā, baigais apvērsums tur notika, lielākā daļa žūrijas pārstāv visi aizgāja projām. Arī mans mentors, Merūnas Vituļskis, kurš dzieda La Scala, kurš ir opera dziedātājs, viņš pateica, lūdzu, nebalsojiet. Balsojiet par talantu, nebalsojiet par to, kurš ir vietējis visiem. Par tautību, ja? Jā, visiem ir vienādi šeit tiesības. Un tur es ļoti izjūtu, kā par mani izturējās. Varēju 5 stundas nosēdēt aizskatuvē. Man viens nepateica, ka Samanta tur var aiziet paēst, tur var aiziet kafiju, tēju iedzert. Man neļāva vispār filmēšanas laukumu pamest. Es atrodos, es braucu ar savu mašīnu, es saku, es varu aizbraukt paēst, ne, tev ir jābūt šeit uz vietas, un es sēdēju caurvējā, man neviens neko neteica, tas bija briesmīgi, bet tajā laikā es to pieņēmu, es uz Samanta, šī ir viņu ballīte. Gribi ciet. Bet tā bija attieksme no citiem dalībniekiem vai arī no komandas? Jā, no komandas, nu kā viņam nav laika, nesaprot neko pat vainīgi. Mums nav laika tev vienai tagad tulkot visu. Tulku tagad te saukt un jaunt un gribi, ciet, negribi, tu var braukt mājās, jā. Es saprotu, nē, es to gribu un es sēdēšu. Bet kā tu iesakņojies pēc tādas pieredzes? Un pēc tādas pieredzes, pēc tam jau man zvanīja lielais TV3 lietuviešu un cits kanāls un teica, mēs tevi gribam uz citu šovu jau, kur jau ir tikai zvaigznes. Uz zvaigžu duetes, kur ir divas sabiedrībā zināmas zvaigznes, kuras saliek kopā, viens profesionāls dzirdētājs, otrs neprofesionāls, un tad ir mums līdzīgi kaut kas. Jā, ir tāds formāts bijis. Jā, divas zvaigznes vai kaut kas tam līdzīgs. Mm-hmm. Nu, un tad es tiku līdz galam. Es biju kopā ar divkārtēju pasaules čempionu Latviņamerikas dejās, Tadus Rimgailu. Iemācīja dejot tevi? Jā, otrajā raidījumā dejot. Jā. Esi dobli, paldies. Vairākas no Elus. Un viņi dziedāt iemācīja tu? Viņš dzied perfekti. Aha. Un mēs tikām līdz otrajai vietai. Visi bija šokā. Jo mani jau pa lielam, nu tā, nezināju, viņi visi tur nopelniem bagāti aktieri, mīluļi, jo tur lietuvieši par savējiem, ja mēs arī, ja ņemam tādu paskatoties sociālos tīklus, ja? Mums ir, nu kas mums ir tādi grāni? Nu prāta vētra, teiksim, ja? Tur vienkārši dziedātāja tāda, nu, ļoti visiem jauka, patīkama, forša. Viņa ieliek tur bildi, viņai ir Facebookā kaut kādi 11 tūkstoši nospiesti īkšķīši. 11 tūkstoši viņa iziet pastaigā, jā. Ja? Nu, mums pat salīdzinot, mums nav tā, mums nav. Jo, lai arī, nu, cik viņa ir vairāk? Par miljonu viņa jā, ir vairāk? Jā, apmēram. Nu, tas nav daudz, teiksim, ja tā salīdzina to 2, 3. Viņi ļoti ir par savējiem. Un tad, kad beidzās šovs, man pienāca producenta teica, viņa saka, Samanta, es tev pateikšu godīgi. Mēs tev paņēmām, kā izmēģinājām trusīt. Mēs gribējām redzēt,
vai tas ir reāli, jo tā kā tu tiki tajā The Voice līdz astotniekam, jo te uzreiz man pateica, tu esi uzvarētāji, bet tu neuzvarēsi. Vieniem es pēstupis, ka neesi Lietuvi. Es arī nebraucu tur pēc uzvaras. Es dabūju to, ko es dabūju, šo zvanu pēc tam koncerts, pēc tam savu menedžeri tur. Tev menedžers ir Lietuvīts? Man arī ir Lietuvā lokālie. Savas menedžers. Mm-hmm. Lokālie, jā. Un es, tāpēc es arī tur braucu, un teic, mēs tev paņemam kā tu izmēģinām trusīti, un mēs esam šokā, tu esi fenomens, jo lietuvieši nemīl citus. Mums pietiek ar savējiem, mums viss ir kārtībā. Tevi pieņēma, tu tiec līdz otrai vietai, tu pārspēji izsit vienkārši milzīgas zvaigznes. Pēc tam mēs diezgan lielā tūrē vēl ar tādus nobraukājām un pa Lietuvu. Un tad arī man pašai uzradās menedžeri, un tad arī pašai koncerti. Un es par visu esmu priecīgi, man tur ļoti patīk. Es esmu tur arī deklarējusies, jo... tad jau varbūt Eirovīzija var arī no Lietuvas pārstāvēt kādreiz. Nē, tad man gan jābūt pilsonei. Man jābūt pilsonē, es tikai deklarējusies tur. Aha. Bet tas ir arī noteikums Latvijā tāds? Man liekas, ka nē. Par ko? Par pilsonu? Par to, ka pilsonis tikai drīkst pārstāvēt. Jā. Jā? Vismaz vienam skatus ir jābūt pilsonim, grupas dalībniekam, jā. Nu, to jau var atrast. Nu, jā, negribu dot tā, gribu pati. Nu, tev būs tāda iespēja, kaut arī šogad tev tā tika laupīta. Jā. Bija sāpīgi. Nu, neko. Brauksim nākamgad. Nu jā, jau gatavojamies, strādājam. Mm-hmm. Kādas ir garākās klipu filmēšanas stundas, ko tu esi pieredzējis? Es nevaru pateikt, vai garākās, tas viss ir process, bet varu pateikt, ka pašas briesmīgākās kādas ir bijušas. Un kad liekas, ka tiešām tas laiks šausmīgi velkās, manuprāt, tas bija kaut kāds... Man ir pa periodiem, nevar nosaukt gadsimtu, bija Melna mati, dziesmas filmēšanai sekundes minūtes. Oktobra mēnesī, manuprāt, es kaut kādas 4 stundas Olimpiskajā centrā biju baseinā. Man vienkārši vajadzēja skraidīt no vienas uz otru pusi. Tu saprati, jo kāds saka, kad uz pirkstiņiem ir rozīnīts, un tev fotogrāfs ir vienkārši tāds, kurš saka, vēl bišķi, bija kaut kāds zipspuldes zem ūdenī, jā, tur zilas, jā, kad viņi bildēm, tad viss ūdens ir zils, un tev viss viņš ir vēl bišķi, un tev liekas kā silts, bet tu jau visu, tu jau sāci, viss tev ir augsts, tu vairs nevar. Un pēc tam bija oktobris, un tā tas bija tam pašam klipam, jūrā man bija jāsēž tādās peldeksītēs, tāds tā kā audums man bija, kurš viss bija slapšot, tur nu, šļakstījās ūdens, mums kaut mola sēdējām. Paldies! Kāds bija karstu vanu, un es neesmu slimu. Paldies, bet vēlreiz gribētu atkārtot? Nē. Ir kādreiz kaut kas arī šķība galīgi nogais, kādā filmēšanā? Nu jā, tikko dziesmai mēs vairs nē. Es esmu arī ļoti prasīgi, es esmu ļoti, kā saka, perfekcionisti. Mēs nofilmējām, mums bija kaut kādas 7 lokācijas klipam, mēs visu nofilmējām, protams, pat riebīgākā man bija jāskrien ar kleitu. Jūrā. Nu, mums Baltijas jūra nav tāpat siltākā, jūra nav tāpat foršākā. Arī vasarā. Arī vasarā, jā. Tur var paņemt siltu pledinu līdzi un aizbraukt palasīt grāmatu. Man bija jāskrien jūrā ar kleitu, un ārā bija mežonīgs vējš. Mums var tā kleita ir slapja, un visi tev vējš puši tur vēl augstāk. Un tu saprāti, un saka tā, Ritvar, tu saproti, es ieskriešu vienu reizi, un tas ir arī viss. Šķi, jā, es saku, ja tu nenofilmies, tu pats esi vainīgs. Es ieskrēju visu nofilmēm, visu sākam montēt, un saprotu, ka man tā vieta nepatīk. Nav emocijas, nav, es saku, nav, es saku, tur vajadzēja kliekt, tur vajadzēja bļaut, ārdīties. Nu ko, braucam vēlreiz filmēt, un tu saprati, tas ir tas fails, tas, kad, ja, kad te ir tas. Es izdarīšu vienu reizi, un visu jūt kleitu ir slapi, tu vairs nevar atkārtot to kadru, ja. Otrs kleits tāds nav. Nu, ko, te bija jābrauc filmēt? Tev ir, jā, kā top jaunais gavals? Top, jā, mums bija dziesmu rakstīšanas nometne, kur visi strādāja 2 dienas pie Eirovīzijas dziesmas. Kas ir visi? Visi manis izvēlētie producenti, songwriteri, komponisti, aranžmeikeri, beatmeikeri. Manis un Agnes Cimuškas izvēlēti, tie, kas var radīt to, ko es vēlos. Jo man šogad ir tā ekskluzīvā iespēja, kad man vairs nav jāaiziet nekādam konkursam cauri. Es vienkārši skaidri zinu, kad man ir dota zaļā gaisma no Latvijas televīzijas, kad es varu radīt dziesmu tādu, kādu es vēlos.
Vai tas būs kaut kas, kas atgādinās šī gada dziesmu? Mēs ļoti cenšamies no tā abstrahēties, bet es noteikti tieši to pašu tā kā teikt, ceļu. Tā kā cienot tautas izvēli, ja? Cienot tautas izvēli, jā, bet es noteikti gribu, lai tas nav kaut kāda Eirovizijas standarta klišē. Nu, jūs nesagaidīsiet no maniem, ka es dziedāšu balādi. Nē. Jo... Kaut gan agrāk tev balādes bija tūs? Man agrāk balādes bija tūs, man viņas ļoti patika, un man arī viņas vēl projām patīk dziedāt, bet ne Eirovizijas kontekstā, jo būsim reāli. Visi šobrīd saistībā ar Eiroviziju gaida, oh, Samantha, that was a big banger, wow, so cool, such amazing song, ba-ba-ba. Es nevaru aiziet tagad ar... Aleluja. Jā, nevaru, jo visiem būs... Visi gaida, un tātad uzdevums ir nenormāli grūts, jo visi gaida kaut ko vēl jaudīgāku, vēl labāku, par kāds bija still breathing. Es nevaru noiet zemāk. Mm-hmm. Visi gaida, visi gaidīs to, jo šobrīd jau Eiropas skaidrs kādu dziesmu jau izdod visu. Tā ir Eirovizijas dziesma. Nē, tā nav Eirovizijas dziesma. Nē, tā nav. O, un es izdevu pie septembrī, mēs vairs ne. Visu, nu nē, nu mēs taču gaidījām kaut ko līdzīgu still breathing. Es saku, pagaidiet, ļaujiet man šeit Latvijā radīt dziesmas, un mēs strādājam pie Eirovizijas dziesmas, un to tik ātris jums neatklāšu. Bet tātad jau viss ir, vēl ir, jau ir gatavi. Ir demo, un... Ir tāds demo, ko es šobrīd klausos, un viņš ir jāiztais līdz galam, bet ir tā, ka man pašai ir zosādi, un tas ir pats svarīgākais, lai man pašai patīk, jo tad es jau iešu skatuvus, un man ir jāpatīk tam, ko es daru, jo ja man nepatīk, nu, pārliecība tur ir grūti iegūt, vai ne? Man pašai ir jākaifo no tā, ko es daru, un kā tas skan, un vai tas ir tas, ko es vēlos pateikt. Tev ir kādreiz brīži, kad tev ir kaut kāds diskomforts būt uz skatuves, vai ir šausmīgi tāds neadekvāts satraukums pirms došanās? Jo, protams, ka tas ir rūdījums, un tas ir kaut kas tāds, pie kā tu pierodi. Bet varbūt ir arī kaut kas nestandārts. Nē, es tev nepiekrītu. Nav rūdījuma. Man vienmēr ir tas stress, iet skatuves. Vienmēr. Bet nu, tā kā vienmēr vienāds? Nu, nav vairs tā, kā saka, tā sausā mutī, jo es atceros kaut kādu laiku, man bija sarkanie mati, man... Es varu komentārus vai kur un daudz, ko tā samantās lūpas šausmīgi laiz? Nu, mīļa, nu piedodiet, ka tas stress ir tik nenormāls, ka tev izkalst muti un augšējā lūpa vienkārši pielīp pie augšējiem zobiem. Protams, loģiski laizies un liekas, un cilvēks, ko ir laiztās savas lūpas, taču cik var skatīties? Nu, mīļa, ka tev ir tāds stress, ka tu izeji pirmo reizi ar simfonisku orķestru uzstāties, tev sēž 7000 cilvēku, tiem skatās, un tev vienkārši liekas, zeme atveries. Zeme atveries, labāk, lai viņi atverās visu. Un tu vari domāt par citroniem, skābiem, par jebko, un jebkā, un nekas nepalīdz, ūdeni dzert nevajag, un tad tur ir vesela epopeja, kas ir, ko drīkst, ko nedrīkst ēst un dzert pirms dziedāšanas, tāpēc, ka, nu, tā ir vesela vienkārši ābece, kas tur ir jāzina, kas nav jāzina, ko darīt, kā nedarīt. Un... Bet man tas uztraukums vienmēr, bet man viņš patīk, jo tu zini, ko nozīmē? Man rūp tas, ko es daru, un es gribu, lai izdodas tieši tā, kā es to esmu strādājis, kā es to esmu plānojis, kā es to redzu. Un pagājušajā gadā, 19. gadā, tad, kad bija arī Supernos atlas, un es izpildīju Cutting the Wire, ko mēs smējāmies dziesmu Karin Devai, un tā mēs arī to dziesmu iesaucām, es būšu tā, kura pirms iziešanas uz skatuves savām 5 bekvokālistēm sakārtos bikses. Sasies smuki viņai zābaciņu bantītē, tāpēc, kad viņa nāk ar mani, viņa ir uz skatuves ar mani, un viņām ir jāizstās perfekti. Es nevaru teikt, nu, saģērbties, savācties, es pieiešu katrai, es matus ieraudzīšu, viņu tev jāpiepūš šeit, tev tas, copīt, es saku, reku, viņai te bišķi te paspīdītas. Es būšu tā, kura notupsies viņai pie kājām, sasies viņai bantīti tā, kā es gribu, saliks bikses zābakos, lai viņa iztās perfekti. Un viņa stāv visam mutvarā, viņa saka šitādi, tas ir līmenis, es saku, bet man rūp. Par sevi es padomāšu par savu. Es klausos un man pilnīgi domājot par nākamo segmentu, par to, ko es gribu tev jautāt, nāk prātā analoģija, ka diezin vai tu kādreiz varētu tā sakārtot kurpišņu ar savam vīrietim. Man liekas, tas ir pilnīgi tāds ne par tevi stāsts. Nē. Nu,
Zini kā, no sievietei ir jābūt gudrai. Sievietei ir jābūt gudrai un ir jāpiespiež sevi tā kurpšņoriņu sasiet, lai arī... Tomēr tu varētu. Ne, es varētu, varētu, bet jautājums, vai es uzskatītu, ka man tas ir jādara. Manam vīrietim ir jābūt pašpietiekamam un viņam ir jābūt tas. Un jāmāk pašam sašņorēt kurpes. Un ne tikai. Un viņam ir jābūt tam, lai es uz viņu skatītos mazliet ne savā acu līmenī, bet mazliet augstāk. Un kad viņš man pateikt Samantā, tagad ir jānāk lejā no tiem mākoņiem, kur tu tagad tur, ja savā radošumā lidinies, tagad nākam lejā jau un es saku, ok, jo es tev klausu, es tev uzticos. Un ļoti grūti, manuprāt, to ir dabūt. Tā izklausās pēc tādas vēlamās izteiksmes, tā nav šodiena? Ar to es tev gribu pajautāt, kas notiek tavās attiecībās, jo par to tiek runāts publiski, tu arī jā. Pati kaut arī distancējies no tādām privātām detaļām, tās īpaši neatklāja, kas ir normāli tikai. Bet jūs šobrīd esat, neesat kopā? Mēs šobrīd esam pašķīrušies. Es saku, es vienmēr esmu gribējis to savu to privātumu kaut kā nu, neakcentēt, nepubliskot, jo tā ir mana privātā dzīve kaut kāda. Protams, viss interesē tā privātā dzīve. Nu, skaidra bet, lieta. Jā, mēs šobrīd attiecīgi mums ir pauze. To tā var teikt. Tā tas saucās, ja? Nu, tā tas saucās. Pauze, pašķīrušies. Mm. Jo es saskatu, ka attiecībās ir... Attiecībās visu laiku ir jāiet uz priekšu. Ir, un vai nu mēs augam kopā, vai nu mēs augam katrs atsevišķi, un ja mēs augam katrs atsevišķi, tad vai mēs to saprotam, un mēs mākam atrast to kopsaucēju, kad mēs sadodamies rokās un ejam augstāk tālāk. Vai arī viens augu, otram ir labi tur, kur viņš ir, un tad tas īsti vairs nedar. Un ko mēs gribam, un man ir svarīgi, lai ir vārds mēs, mēs nevis. Es to, a kas tev, man tas, a kas tev, tā, nē, vai nu ir mēs, vai nu nav. Un tad ir jāatrod tas kopsaucējs, vai mēs ejam tālāk priekš, kas ir tas nākamais, uz ko mēs ejam. Un ja tā nav, tad kļūst nu, kaut kā ierasti. Kaut kā pats par sevi saprotams. Attiecībām nav jābūt pašām par sevi saprotamām. Tad bija sajūta, ka tā augšana, tā kopīga augšana nenotiek? Iespējams, ka tā kopīgā augšana ar vārdu mēs nenotiek. Ka viņa ir vai nu apstājusies, vai kas, bet nu, rezultāts ir tāds, kāds viņš ir šobrīd. Ir labi. Bet tu būtu gatava dot otru iespēju? Es neesmu no tām, kuras nedod cilvēkiem iespēju. Es dodu iespēju un tāpēc es arī saku, ka mēs esam pašķīrušies. Un redzēsim, uz ko tas viss iet, uz ko tas neiet. Kas saka, laiks rādīs. Kā būs, tu tā būs. Mēģini ieskatīties kaut kādā nākotnē tā vai citā. Tev ir plāns, tev ir vīzija, tu spēji sevi iztēloties pēc gadiem pieciem, piemēram. Kur tu esi, kāda tu esi? Jā, protams, pēc pieciem gadiem. Es esmu atbrauks no Eirovizijas. Es esmu uzreiz Eirovizijā. Latvijā būs ļoti daudz naudiņas, jo jāmēģina atrast. jo šeit es lai uzorganizētu. Mans plāns noteikti vispār ir bijis tās apmierināt savas ambīcijas uz skatuves, lai es varu bišķi nomierināties, lai man bišķi, kā saka, nolai pie zemes, un tad es gribu plānot savu ģimenes dzīvi. Tad tomēr tā ir plānos. Tā ir nu, nav plānos. Nav tā, ka tu esi karjeriste un gatava visu es esmu ziedot karjeriste. Tikai karjerai. Es esmu karjeriste, bet es noteikti zinu, ka es gribu ģimeni. Un tas ir vairāk, kā skatrši. Es esmu sieviete, man ir tās pašas kādas vēlmes. Es gribu vīru, es gribu bērnus, es gribu savu ģimenes māju. Un es gribu, kur maniem bērniem ir, kur atbraukt. Pēc gadiem es par to visu domāju, kur mēs visi varēsim sanākt kopā un būt kopā, kur bērniem un mums būs kur savākties arī vasarās un vienkārši būt kopā. Es par to visu plānu, es to visu zinu, bet šobrīd man ir vajadzīgs apmierināt savas ambīcijas. Tā būs Eirovizija, tas noteikti būs albums pēc Eirovizijas
Un tad es varēšu nomierināties. Mm-hmm. Uz kādu laiku. Bet nav tā, ka tik tādiem darbīgiem un ambicioziem cilvēkiem, profesionāļiem savā lietā, vienmēr atkal parādās jauni mērķi, un tad tas viss privātais atliekas vēl uz kādu brīdi. Zini, kā man teica, man skatos kolēģi Māra Upmana-Holšteina, kurai šobrīd ir 3 bērni, viņām divi ir mūziķi un visu laiku. Viņiem ir jauni plāni, un es viņam prasīju, kā tu, viņi saka, zini, Slamanti, ja man nebūtu mans vīrs, kurš man pateikt, zini ko, visu laiku būs kaut kādi plāni, mērķi, albumi, singli, tūris, un vēl nezinu kas, nekad tu neatradīsi laiku, tu nekad neapsēdīsies. Tagad skatos kalendārā, varam domāt par bērniem, varam domāt par ģimeni, ja nu nebūs tā, nebūs. Tā kā es sev esmu, teiksim, arī tā noks, es zinu, ka es tagad apmierināšu, man bija Eirovizija tā mana lielā ambīcija, es viņu izpildīšu, un es negribu šobrīd arī, teiksim, runāt par attiecībām, atpakaļ atgriežamies, es negribu, lai arī jebkas, kas man traucē to darīt. Mm-hmm. Emocionālā ziņā negribu, lai man kas lai traucē. Lai aizņem tavu prātu. Lai aizņem manu prātu, kad ir tā, kā ir, ok, fine, ir tā, kā ir. Man tam šobrīd nav laika, un es negribu. Bet kaut kas tāds, kas nogāž no kājām, var atnākt jebkurā brīdī? Protams. Kādam ir jābūt tādam, kas tevi pilnīgi paņem? Izsistu no sliedēm? Paņem uz izbrīnu. Nevar šobrīd es tā pateikt, jo, ja atklāti runāju, es ļoti daudz ar savu strādāju. Es ļoti daudz strādāju ar savu prātu, ar savu garīgumu un cenšos, kā teicu, skatīties sevis no malas uz situācijām, jo es esmu ļoti impulsīva. Es varu pateikt ļoti asas lietas, nedomāju, tu esi Auns, čūs, kas zīmē dzimus, paldies. Es arī esmu Auns, paldies. Paldies, jā. Es esmu tā, kur ar visu pieri skriestēs, jā. Nu, tu zini. Mm-hmm. Ja mani kaut kas nokaitina, es varu sēdēt, es varu ielpot, izelpot, bet ja man pilina, es varu izdarīt ļoti neapdomīgas lietas. Un es domāšu tikai pēc tam. Mm-hmm. Jo mans tas uzdevums ir nogāzt to otru no kājām vai šo situāciju. Nevis pašai nogāzties. Jā, jo es pēc tam domāšu, ko es izdarīšu, kā es to varu labot, vai to varu labot, vai vajag to labot. Mm-hmm. Par citu pilnīgu tēmu, kas tev negaršo? Nu, tā. To tu nekad neēdi. Man negaršo trauma, manuprāt, no bērnības ir piena sakņu zupa. Mm. Paldies! Tas arī nav Auna kaut kādā raksturojumā, jo man pilnīgi... Tu to varēji? Man no bērnības ir iespēdies atmiņā nosaukums, kā mēs saucām skolā piena sapņu zupa. Oh. Galīgi nav labi. Nē. Es nekad neēdi, nekad nesādi. Es iedomāju, es vēl atceries. Tā piena plēvī, pavirs. Dievu, māte, nē. Jā, nu labi, ka šodien neviens nespiešu tādu ēst, vispār es neesmu baigi redzējis neko. Redzēt, ka bērniem dārziņos nav tādas. Nav dzirdēts baigi, jā. Kāds ir mūzikas žanrs, kas tev galīgi nepatīk? Mūzikas žanrs, kas man galīgi nepatīk? Ko tu neklausies nekad? Tu zini, es klausos visu. Nu, tiešām? Nu, tā, ka tiešām. Man patīk viss. Drum and bass un metal? Pat drum and bass un metals. Un ārpēc kādas bija fane, Slipknot, Korns. Un mēs vēl tagad pagājušajā daļa braucām no viena ceļojuma mājas. Mēs uzlikām Korns, dziesmu, Blind. Vienkārši tādā sajūsmā. Rammstein man patīk. Viss šis rocks. Un beidzot ar mantrām un healing music. Un tādu man ir ļoti dažādas. Tas kā es jūtos. Bet es nezinu, varbūt kaut kādu etnisko mūziku. Nē, etniska arī man patīk etniskie kaut kādi paveidi. Pat šlāgerus var klausīties, šlāgerus klausos svētdienās, kad ja es braucu uz Tukumu pie mammas, tad man tas ir tāds, un tad jāklausās. Jānoskaņojās. Jā. Ja tu varētu iemiesoties kādā slavenā cilvēkā, kādā vēsturiskā personāžā, kas tas būtu? Vai varbūt, ko tu gribētu satikt no cilvēkiem, kas vairs nav šajā pasaulē? Mani mamma ļoti bieži ir salīdzinājusi ar Skārletu no Vējiem līdzi. Ohāru. Jā. Un varbūt es gribētu arī piedzīvot tos laikus. Jā, bet tur nebija visai tas labs tas stāsts par Skārletu. Jā, tāds smeldzīgais. Smeldzīgais.
Bet nu, es vai arī esmu tāda drama queen, man liekas. Man patīk tās drāmas un patīk, ka to es domāšu rīt. Tajās kleitās arī tu labi izskatītos. Nu, jā. Tu ar sevi strādā un tu arī spraudi kaut kādus paralēlu mūzikas darbībai mērķus, biznesu, jo to tomēr tu arī jau esi sākusi darīt dažādas savas līnijas, savi produkti, kurus tu promotē, kurus tu nu, tā kā pasniedz kā savus. Tu domā par tiem džemperīšiem? Jā, arī tas. Un sadarbība ar Kašer, kas jums vispār, man liekas, ir tāda nenoliedzama ķīmija un sinerģija. Zini, es tā baigi šobrīd neesmu aizdomājusies par to, par kaut kādām savām līnijām. Tas vienkārši kaut kā notiek automātiski ar visu šo pandēmijas laiku. Es saku, tas arī ir dots laiks no augšas, tā ka mazliet apstāties un izkāpt no tā sava ikdienas ierastā rutīnas riteņa. No, un, lai ir laiks apstāties un īstenot lietas, kuras mēs teicām, kuras saku, kur nav laika, tam nav laika, jā. Un tad arī parādījās tie džemperīši, kas arī bija manā, teiksim, gada plānā, kas gribētu Kašer izveidot savu džemperu līniju. Mēs to izdarījām, jo mūsu abas divas kolekcijas aizgāja 24 stundās. Paldies! Nu, tā kā, nu, maskas, un tur mums arī ar Kašer bija pirmā, mums arī bija tā kā ideja bērniem uztaisīt nometni, jā, profesionālu, kad vecāki zin, kur viņi to naudu ieguld, nevis kāds ir bērniem nometnes, ko jūs darījāt? Bijām pie jūras, spēlējām bumbu, spēlējām futbolu, spēlējām basketbolu, spēlējām volejbolu. Paldies, viss. Mēs gribam kaut ko iemācīt, jo mums bija profesionāls videoklips, ja, kur bērni brauc studiju, iedziedāja dziesmas, paši taisīja tērpus ar profesionāliem make-up artistiem, taisīja make-up. Viņam tas ir piedzīvojums, viņš ir iegūst kaut ko no tās vasaras. Un tad, kad tie vecāki brauc tiem bērniem pakaļ, mēs jutāmies tā kā kaut kādi mācītāji, kuriem nes dāvanas, ziedus, tur paši cepuši kūciņus. Un tā ir tā lielākā tā balva par to, ka tu tiešām esi tā jaunai paudzei kaut ko iedevis. Vai es to darīšu? Turpmāk, es nezinu, es gribēju to izdarīt, tā ka varbūt bija mana ambīcijas, viņu apmierināja, tas izdevās, ok, ejam tālāk. Jo es neesmu tas cilvēks, kurš var darīt kaut kādas lietas ilgstoši. Es vispār esmu cilvēks, man ļoti maz, kas var aizraut. Un ja man tas aizrauja, tā šeit un tagad, vai man tas aizrauja rīt? Jā. Nezinu, es jau tas darīju, kas tālāk, kas, nu. Tad sezonāli, projekta veidīgi, kampaņa veidīgi un tā tālāk. Jā. Tagad sezonāli un ok, tas ir ne tikai jau modas jautājums, bet arī obligāti nepieciešamība maskas. Tev ir arī savas maskas. Vismaz bija. Vai jūs tagad vēl turpināt ražot? Jā. Mēs tās pati ar Kašeru tā pati bučiņu līnija. Arī mums ir maskas, par ko jau mēs pirmajā lockdown dabajām pa mici. Jo? Jā, mums bija uzrakstīts policijā iesniegums par to, kā ko jūs bijāt nozēgušies ar tām maskām? Kā man nav kauna tik dārgi pārdot šīs sejas maskas, kuras šobrīd ir kā pirmās nepieciešamības preces. Ja? Mīļie cilvēki, šīs nav medicīniskās maskas, nevienu pie rīklas ar nazi netur, ka viņam ir jāpērk šī maska, tas ir modas aksesuārs. Tu gribi pērst, tu gribi viņu nepērc. Nu, paskatāmies, kas pasaulē notiek. Yves Saint Laurentam vispār maska maksā pāris tūkstoši, nu, kāpēc viņam viens tiesās. Tāpat kā visiem citiem lieliem zīmoliem. Nu, tieši tā, un šobrīd arī viss tas aktuāli notiek. Nu, kaut kā jau tas kaut kāds pozitīvais vibe šajā visā mīļā ir jāatrod. Un, nu, neviens nevienu negrib kaut kā ietekmēt negatīvu vai izspiest kaut ko, nezinu, pēdējo santīmu. Nu, kāpēc tev liekas, ka ir cilvēki, kuriem ir tik daudz laika un enerģijas, lai par šādām lietām vēl rakstītu policijā iesniegumus? Cilvēkiem, manuprāt, nav kaut kur savas dzīves līdz galam. Vairāk ir laiks skatīties uz citiem, sēdēt Instagramā, skatīties, cik visiem ir skaistas dzīves Facebookā, var lasīt visas lietas, rakstīt komentārus. Man tev ir laiks tam? Nē. Man arī nav laiks, es nezinu. Un ja man īsti kaut kas nepatiks, es nezinu, man būtu jāatrod laiks. Tur rakstīt to komentāru, un droši vien, ka tas komentārs nav uzreiz uzrakstīts, viņš ir nodzēs un domāts vēl kā uzrakstīt. It īpaši par komentārs ar saturu, ka tu melo, jo es par tevi lasīju tur tu un to. Jā. Tā kā tu par savu dzīvi, tu droši vien, ka neesi
Nē, un es arī daudz ko par savu dzīvi uzzinu, jā, un visu kaut ko prasu, jā, tā ir, es saku, jā, tā ir. Nu kā, nu lai, nu cilvēkam, nu. Es gan cenšos atbildēt savos sociālos tīklēs visiem, nu, pirms, kas man rakst, es tiešām komunicēju ar saviem sekotājiem, un, bet, protams, uz kaut kādiem negatīviem ārprātiem. Atļaujies nereaģēt. Nereaģēt vai vispār, kā saka, savu dārziņu iztīrīt no akmeņiem. Jā, vai tev Instagrams ir arī peļņas avots? Kā tas notiek? Sadarbībās? Jā, ir kaut kādas sadarbības, bet es ļoti skatos, lai mans Instagrams nepārklājas kaut kādu produktu profilu kaut kādu. Nē, es esmu dziedātāji, un ja man tiek piedāvāt kaut kādas sadarbības, skatos, vai tas iet kopā ar to, ka es esmu dziedātāji, ko es ar to varu pateikt, vai es kaut kādā veidā man šis produkts, ko man piedāvā, ir kā instruments tam, ka es esmu dziedātāji manā ikdienā. Kūdras briketes tās nav? Kūdras briketes tās nav, siļķes tās nav noteikti, ja, kas feiri arī mani piedāvāts. Dievs pasarga. Nu, nē, nē, šie nav tie produkti, ko es, teiksim, man par viņiem nav nekas, bet es to publiski nereklamēšu, ja, lai arī, vai es nezinu, kādas miljonas nu, tur maksātu vai ko. Nu, vienkārši, nu, nē. Nesaka viss par miljoniem. Nu, jā, nu, tad, kad tas miljoniem atnāks, tad mēs parunāsim. Kā var ko apspēlēt un kā var ko noreklamēt. Jā. Vai tu šobrīd skaties kādu TV šovu, kādu seriālu? TV šovu? Es drīkstu jums sauku TV šovus, kādu skatos. Jā, protams. Protams, ka es skatos TV šovus un visā pašā pamatā es skatos TV šovus, kurā piedalos es. Tas ir Balss maskā, slavenības filtra, tikko bija četrus kofriem un... Televīzija, es tiešām, man televizors mājās ir tīri, es paskatos savu darbu. Nav tā, ka es baigi tur sēžu mājās, šodien ir seriāls vai films, nē. Es esmu ļoti nepacietīga. Es, ja man kāds saka, šis seriāls jānoskatās, man Kaspars atsūtīja, jānoskatās šis seriāls. Es saku uzreiz, cik tur serijas? 12, saku, nebūs. Nebūs. Saku, ja ir viena sezona, es vēl 6 vēl varētu izspiest. Nu tā, bet tos arī es nostīšu uz divos vakaros, ja man būs laiks. Bet... Tev der tikai mini seriāla formāts. Man vajag fiks un ātris, es man nedar. Daļi. Es ceru, ka tev der grāmatas formāts palasīšanai. Es tev gribu pateikt milzīgi paldies par to, ka tu atnāci par sarunu. Man bija liels prieks ar tevi aprunāties. Varbūt ideja nākamajai sezonai 4 uz koferiem, es nezinu, to laikam producenti lem, bet iespējams, ka tev pašai šis noderēs iedvesmai un tu lūdzu atvērt. Es darīšu atvērt? Obligāti. Obligāti. Es darīšu kā Amerikā Ziemassvēkos, ja šitā viss plēš, viss. un met pa gaisu. un met pa gaisu. Taču esi bijis Parīzē, vai ne? Jā, es esmu bijis Parīzē. Nu, reka, nākamajā reizē jau var citu pamatu varēs braukt uz Parīzi. Paldies, ceru, ka sirsnīgs. Ne tikai tu, bet mēs visi jau drīz varēsim ceļot uz... Jā, es tieši gribēju teikt, tā ir tāda ļoti laba dāvana, tādā ziņā ar tādu skatījumu nākotnē, ka mēs varēsim ceļot. Es atbūt, ka es stāju pie Eiffeļa torni un mums atveru šo tevis dāvināto grāmatiņu un domāšu, tā, kur es došos tālāk? Ar tādu kā ieskat nākotnē. Paldies tev. Tas ir ideāls vēlējums. Paldies! Paldies! Paldies tev, Lielis!